gadījumā, internacionālajiem starptautiskajiem. Un ar aplausiem arī sagaidām Rīgas Tehniskās universitātes jauko kori Vivere. Viņi nāk, kas ilgi nāk, viņi ir jau klāt, viņi jau ir šeit, jūs viņus šeit redzat, viņi ir šeit. Viņi man atsūtīja īziņu, diemžēl, vai par laimi, viņi man atsūtīja īziņu, ka Rīgas biznesa skolas jauktais koris ir pārcēlies uz Tehnisko universitāti un kļuvis par kori Vivere. Korīgi Inta Cepulnieka un Ilzes Vēles vadībā dzied gan Tehniskās universitātes esošie, gan bijušie studenti, gan vienkārši dziesmu mīļoši ļaudis. Mūsu šīs uzsardes nozīmīgākais mērķis ir godam nostartēt pasaules kora olimpiādē, kas šovakar, nevis šovakar, bet arī šovakar un šovasar un šopavasar notiks Rīgā. Runājot par olimpiādēm, varam palielīties, ka mūsu korīts iet arī nulē aizvadīto Soču Ziemas olimpisko spēļu brīvprātīgā dalībniece. Koris izpildījis divus skaņu darbus – Pēteris Plakidis Zeme no cikla Nolemtība un Urmas Sisasks Helise. Kormeistare Ilze Grēvele, diriģents Gins Cepulnieks. Otrajā skaņdarbā soliste Ilze Grēvele. Sagaidām ar aplausiem kori.